Sveicināt, dargie floorbola draugi un sporta līdzjutēji. Pirmo reizi Liepājā sāku jums labdien jaunajā Elvi floorbola līgas sezonā. Nu, sezona, kas ir jau sākusies, un šī ir šīs sezonas piektā spēle. Spēle, kurā kurši Ekobals tiksies ar Talsu novada sporta skolu Krauzeris. Es uzbrukumu kreiso malu piespēlē vārtu priekšā. Nu, tas bija tiešām bīstami. Krišķi Reimans met nedaudz garām vārtiem. Redams atkal piespēlē un šķietam nevainīgā epizodē. Gūstu vārtus no vārtu priekšs, viegli uzslidinot, uzripinot bumbiņu. Izslēgšanas spēlēm laikam nepārāk ir sevišķi, ņemot vērā tos rezultātus kādu no kuršiem bija, un tikmēr atbildes trieciens un par pirmo vārtu autoru Liepājniekiem šajā sezonā kļūst Raitis Bušs ātrā pārējā. Gūtiem vārtiem, nu, 7. Minūte iespējams, varbūt pats 8. Minūtes sākums. Rezultāts, ka jūs neizšķirta riskanti savu vārtu priekšā spēlē Mārtiņš Vējš, un par to Liepājnieki tiek sodīti. Nu, nedrīk šādi spēlēt savu vārtu priekšā. Iet ar bumbiņu pret diviem pretiniekiem. Un to, ko tālsinieki pazaudē, to ļoti ātri atgūst. Bušs cenšas atgūt pazaudēto bumbiņu. Gal galā piespiež tālsinieks kļūdīties. Un gūst vārtus Mihails Kostusevs. Realizēts tātad vairākums. Rezultatīvs mums sākums šajā mačā. Nebija ļoti veiksmīga sezona Mihailam Kostusevam iepriekšējā tādā ziņā, ka būs savainojumi sezonas izskaņā. Spēlē atpakaļ. Nav īsti iespēju piespēlēji. Tomēr Devits kaut kādā veidā un Capļins galu galā gūst savus vārtus. Ilgus, ko gāja Kristofers un galu galā izdara. Lieliski šeit nospēlēja Ričards Devits. Nebija viņam viegla epizode, tomēr galu galā apgriezās kaut kā ap savu asi. Maiņām nu, nebija noslēpums pirms sezonas, Mārtiņš Krūms atzina. Daudz jaunpienācē ir komandā. Šeit gan bīstams uzbrukums Talsa komandai. Arts Raitums. Nu, šķiet, ka šim spēlētājiem pats labākais moments. Talsniekiem nomainījies velkošu metīts Devits izpildījumā. Arī rezultīvs spēlētājs. Izcīniņš šobrīd fiziskā cīņā bumbiņa. Turpinās cīņa Talsa vārtu tūmā. Ilgi ar bumbu Ričards Devits. Tamborē, kamēr galu galā pārkārši noteikumi pret viņu. Siliņš, vai būs Siliņa velkošais metiens, ne tāda nav. Neveiksmīgi atlēca bumbiņa. Un šeit Marenko glābi savu komandu. Labs uzbrukuma noslēgums padevās Emīlam Krūmiņam. Pāris labas epizodes katrai no komandām bija. Bet ļoti labs Kostusevs ātri pārēj uzbrukumā, prasās piespēlē, piespēlē nedaudz atpakaļ, Miķels Krūms! Atliek viņam tikai trāpīt, un to Miķels arī dzēni izdarā. Pirms brīža tikai vārds taps tālsinieks glāba, šobrīd neglāba nekas. Un 4-2. Tā epizode jau ir jāaizmirst. Šeit veiksmīgi izspēlē uzbrukumu Talsa komanda. Nepagūst nosēsties, kā saka, atgriezties aizsardzībā. Un Matīs Pogels šķiet, ka ir Talsa komandas trešo vārtu autors. Aplēns talsinieki savu sanzeņš vārtus. Piespēl gar vārtiem un izspēlē līdz metienam tukšos vārtos. Toms Bitmanis panāk rezultātu 4-4. Pazaudē Liepājnieki savu vārtu tuvumā. Un pārliek netraucēti. Šajā uzbrukumā bija iespēja darboties Krišam Treimanim.
protams, iespējām bija apliecināt savu individuālo meistarību un vārtu priekšā. Vārtu priekšā. Par uzvaras vārtu autoru kļūst tālsinieku uzbrucējs Toms Bītmanis. Nu, bija instīvi, bija šis potenciāls lielāks tāls komandai. Un galvenais nemaz nav runa par uzvārdiem vai nominālo komandu spēku, bet tieši pēc tā, kā veidojas viņu uzbrukumi.